Alise. Un šodien es esmu klāt ar jaunu video klipu, un šis būs kaut kas tiešām jauns uz mana kanāla. Un tas ir, esam šodien parādījuši, kas atrodas manā telefonā. Un tas bija tādēļ, ka ļoti daudz, patiešām ļoti daudz no jums to vēlēs redzēt. Un man patiesībā šķiet, ka tur nav nekas interesants, un ka tur patiešām nav ko redzēt, bet jūs to vēlēties, tādēļ es šo uztaisīju. Tā, es ļoti ceru, ka jums patiks šis video klips, un tad mēs varētu sākt skatīties. Tātad, mans telefons ir iPhone 6 Gold, un jā, man ir virsū šis te vienredu vāciņus, tāpēc viņš izstās kā Rose Gold, bet patiesībā tas ir Gold vienkārši, un jā, viņš izstās šādi diezgan, kā jau vai. Patiesībā viņš ir diezgan jauno pirku septembrī, tā kā atbloķējot man telefonu, jūs varat ieraudzīt šādu te Nike, tā kā, un, protams, laumu, kas mans mēs, man ir tāds tā kā Nike bloķēšanas ekrāds. Starp citu viena lieta par mani, visu, ko es daru, es mainu to bloķēšanas ekrānu ļoti, ļoti bieži, mainu bloķēšanas ekrānu, tāpēc šis ir uz kādu laiku, es viņu tur varbūt kādas dažas dienas tikai, tāpēc, ka es tiešām ļoti bieži mainu. Tāpēc tam es atbloķēju savu ekrānu, un tas izstās apmēram šādi. Šeit fonā man ir kaut kāds bultas, kaut kas ļoti bezskrīs. Mēs varam sākt ar aplikācijām, kurā man ir messiģi, jeb īziņas, un te man raksta pārsvarā vadī, teiksim tā, fani. Kaut kā nepazīstam cilvēku, nepazīstam numuru, bet man īstenam iebildumi pret to, jo tas bieži vien ir jautri. Tālāk man ir kalendārs, kuru es galīgi neizmantoju. Nākamās ir bildes, un bildes, jā, tas ir bildes. Vienkārši, man patiesībā nav pārāk daudz bildes, jo es viņas ļoti, ļoti bieži tā kā revidēju, dzēšu ārā, un tā, tāpēc, jā, man ir 274, kas ir ļoti maz. Un bildēm blakām ir arī kamera, kurā jūs varat redzēt manu gultu, jūs varat redzēt sevi. Pēc tam ir WhatsApps, kas ir, manuprāt, visiem pilnībā, jā. Pēc tam sako Snapchats, un Snapchats ir vienkārši arī kaut kas tāds, ko es vienkārši nevaru. Es mīlu Snapchatu, un jā. Ja kas Snapchatā mani sauc Alisons. Jūs varat. Atkamēs ir Instagrams, un Instagrams arī man. Instagramā arī es eju ļoti biežu, un man labāk sako Depops. Depopā, es ik pa laikam ielieku kādu lietiņu, bet jūs vēlties, jūs varat man arī piesakot, man ir Alisuks, jauki, jā. Ask FM, un tur jūs man varat droši uzdot interesants jautājumus, kā jūs to darat parasti. Jā, bieži vienīgi pa laikam uz kādiem es atbildu, un tur es esmu kā Manku Salise. Tālāk ir App Stores, un App Stores ir App Stores, tur es pat vairāk neko nevaru pateikt. Tālāk seko svarms, no kura man nopietni ir atkarība. Es pat nezinu, kas man tur patīk, bet svarmā es eju bieži un čekojos iekšā. Es varētu iečekoties savā mājā tagad. Jei, es dabūju 3 koinus, daudz ko deva. Lāk sako settingi, es nezinu, ko man vajag teikt par settingiem vienkārši. Jā, bet ir tādas kā mapītes, šī ir tā kā bilžu mape, tā varētu teikt. Atrodas dažādas aplikācijas, kurās es montēju, editoju bildes pareizāk. Tātad pirmā ir VSCO, es nezinu, kā viņi zinājas piedodies. Parasti lieku šos te efektus, piemēram. Piemēram, ko te bildi? Tātad. Jā, tātad šeit es uzlieku dažādas efektus. Teiksim tā. Editoju viņu to bildi. Pārāk ir InstaSize, kuru patiesībā es lietoju diezgan reti, jo, es nezinu, InstaSize ir InstaSize. Lāk sako Photogrid, es pat nezinu, es viņu nelietoju, viņi vienkārši tur ir, bet ļoti skaisti.
Tātad tālāk seko, kas tas ir? Un tad ir Pizzart, kas ir, tur es tājušu šos te outlainus, kas ir manā Instagram profilā. Es jums varu parādīt, nu, tos, šos te visus, piemēram, šos te. Un jā, es viņus taisu pati, vienkārši lūdzu nejautājot man vairāk to. Pēc tam ir YouTube, jā, kaut kas jauns. Nu, nē, YouTube es sekoju vienkārši kādam 1000 cilvēku. Ej, man ir jau 8167 abonenti. Jā. Pēc tam man ir games, ir spēļu mapīte. Pirmā spēle Candy Crush, kuru es nevaru. Es esmu tikus līdz kaut kādam 40 kuram līmenim, jo es viņu sāku O, nē, to mums nevajag. Jo es viņu sāku spēlēt patiešām tikai tad, kad man nopirka telefonu. Un es neesmu nekāds pros, patiešām nemāk. Es vienkārši jautāju draudzinēm, lai iziet līmeni. Un pēc tam tāpat astālāk netieku nekur. Tātad jā, es esmu 48. līmeni, apsveiciet. Man ways to die 2. Nu, to es arī pārsēr nelietoju. Tad ir mana favorite spēlīte, kas ir Panda Poop. Tiešām manā mīrākā spēlīte, es viņu vienkārši dievinu. Tur ir, tev ir tā kā vienkārši viņu vajag dabūt un spēlēt. Viņa ir vienkārši mana dzīve. Tad ir šī te spēlīte, kuru es zinu, ka viņa ļoti veca ir. Bet es viņu pa laikam uzspēlēju. Visu, ko es daru, es mēģinu iziet tās viņu misijas. Un Piano Tales 2. Logo quiz, kurš vienkārši ir basically mana tēta, tā teikt, jo vienkārši viss, ko es daru, ir tāds tēti, kas ir šis, tēti, kas ir šis, un man ir tāds, jē, trešais līmenis, tēti, kas ir šis, es vienkārši viss, ko es pati zinu, ir Hello Kitty, nenopietni, un varbūt arī Cola, jā, Coca-Cola, mani zin, es esmu ļoti pro šajā spēlē. Tad sako mans HZ, nu nē, šeit atrodas Spotify, kurā es klausos derādas dziesmas. Tad ir TV3 TV Play, kuru es neizmantoju, tad ir šis te Shazam, jā, šis ļoti, ļoti labs. Piemēram, viņš skan, un tad viņš var nosaka to dziesmu, kas skan, nu, kroči, jā, es nezinu, vai es sapratāt. Tad sako Skypes, sarunājas ar tiem cilvēkiem, kuriem nav iPhone, jo iPhone, tiem, kuriem ir, tiem tādā FaceTime. Tad ir Noti, un tur es pierakstu kaut kādus galīgākos dīvainas lietas. Ir kalkulators. Jā. Tad ir Vezers, kuru es neizmantoju, jo es tāpat es jautāju tētim, kāds būs laiks. Ja man tas interesē pašā, man pilnīgi vienalga. Tad ir mans kloks, pulkstens, wow, alarms uz 9:50. Tad ir mans tulkotājs, kurā es tulkoju dažādus interesantus vārdus. Un tad ir Pinterest, kuru es nelietoju. Es viņu pārāk gudra priekš viņu. Kāds my data, blablabla. Un tur viņš pasaka, tā kā, cik es daudz lietoju internetu, jo es nezinu, nu man ir tā, ka man ir internets dots uz vienu mēnesi, man ir 2,5 megabaiti. Un jā, ir pagājuši 3 dienas. Tas nozīmē, ka ir vēl 29 dienas jāiztur, un esmu iztērējis vairāk kā pusi. Vienkārši genius, bet nu, jā, tas ir tā kā mans internets. Great. FaceTimes, kurā es pārsvarā sarunājos ar Kaju. Saki čau, Kai, YouTube'am. Kāpēc tu man to nodari? Kāpēc ne? Čau! Jā, tā ir kā iepazīsties. Labāk nevajag, pārāk briesmīga. Vēl ir šīs programmas, kas atrodas man tie apakšā. Pirmā no tām ir vienkārši telefons. Pirmā man ir daudz jauki kontakti. Tad atrodas Safari. Atrodas mūzika, kuras vispār nekad neesmu izmantojis. Ir otra lapa, kurā atrodas galīgi nevajadzīgs lietas. Šitien ir random, vienkārši random mape. Šeit ekstras mape, kurā man atrodas kompas, tips, voice, memos un
kontakts, reminders, kur es vispār īpā nekad neesmu lietojis, maps un TV assist, nu, tipa, to es savienu ar televizoru. Jā, tas bija viss, kas atrodas manā telefonā, un ja jums varbūt kaut kas palīdzēja, jūs kaut ko jau redzējāt, tad es būtu ļoti pateicīgi, ja jūs nospiestu like, kā arī subscribe manam kanālam. Tas man ļoti palīdzētu, un es ļoti pateicīgi, ja jūs to arī izdarījāt, un tad jā. Čau, līdz nākamajam videoklipam!